Ik dienu jaunas apšaudes, ienaidnieka uzlidojumi un posts. Ukrainas austrumos arvien turpinās cīņa par Časivjaru. Par to liecina arī drona kadros redzamais. Nomelmējušas sabombardētas mājas, kur jau sen vilpo vējš. Galvenās kaujas notiek Severodonetskas Donbasa kanāla virzienā, kas atdala pilsētas divus rajonus. Kanāls faktiski kļuvis par aizsardzības līniju. Tiklīdz viņus ieraugām, nekavējoties sākam, tā teikt, vadīt šo grupu. Sākam strādāt, izmantojot minimetējus dronus. Viņiem reti izdodas nokļūt kanāla otrā pusē. Par spīti tam, cik bīstami šeit ir, ne visi iedzīvotāji pilsētu pamatuši. Arī Serhijs. Viņš šeit dzimis un šeit joprojām ir viņa mājas. Piektdienas rītā te bija trakonams. Pagalmā četri šāviņi pēc kārtas. Biju pārsteigts, ka siena nesabruka. Paskatieties uz logu, nekas nav palicis. Tā varētu vismaz plēvi priekšā pielikt, bet nav kur. Kā saka pats Serhijs, viņš šeit dzīvo normāli, kaut arī pilsēta kļuvusi par drupām. Gan Ukrainas, gan Krievijas spēki šeit cenšas iznīcināt viens otra loģistikas spējas, pārsvarā ar artilērijas un dronu palīdzību. Kainīgi savas kaujas pozīcijas ir spiesti sasniegt kājām, ne bruņu transportieriem. Bet pārtika, ūdens un munīcija pārsvarā tiek piegādāta ar dronu palīdzību. Paula Koškina, Latvijas televīzija.